Re, viss ēters ir te! Nākamgad apritējis 15 gadu kopš nemieriem Igaunijā, kas izraisījās pēc valdības lēmuma aizvākt no Tallinas centra padomju armijas karavīru pieminekli jeb tā dēvēto bronzas aļošu. Okupācijas simbols Igauņiem, bet vairumam krievlodīgos savas identitātes simbols. Tas bija pareizs lēmums īstajā brīdī. Tā uzskata bijušais Igaunijas aizsardzības spēku komandieris tagad Eiropas parlamenta deputāts Riho Terras. Rīgā esošo pieminekli uzvaras laukumā Pārtaugavā pārvietot nav iespējams. Bet kad un kā tiks īstenos lēmums par īpašu informācijas plākšņu izvietošanu pie tā? Skaidro Anda Boša. Uzvaras piemineklis reizi vai divas gadā nonāk ziņu virsrakstos. To mēģināts aizmirst, spridzināt, panākt tā nojaukšanu. Rīgas domē nesen raisījās domstarpības koalīcijas partneru starpā, pēc tam, kad galdā tika likts priekšlikums par informāciju, ko izvietot uz speciālajām plāksnēm, skaidrojot pieminekļu nozīmi. Šeit svarīgākais aspekts ir korekti atspoguļot, nevis emocionāli, ekspresīvi, akcentēt kaut kādu savu politisko ideju. Un, manuprāt, tas ir uzdevums vēsturniekiem, nevis politiķiem izlemt par teksta apjomu, plāksnīšu daudzumu un kaut kādiem citām monumentālām detaļām. Par to, ka pie uzvaras pieminekļa nepieciešama skaidrojoša informācija, ko Latvijai nozīmē 9. Maijs, pirms dažiem gadiem lēma Saeima. Parlamenta ārlietu komisijas vadītājs saka, šobrīd svarīgākais ir juridiski sakārtot uzvaras pieminekļa piegulošās teritorijas statusu. Tas ir diezgan tāds savs juridisks darbs. Tas ir jautājums, vai tas ir atsevišķs speciāls likums. Vispār nosakot arī statusu uzvaras parkam, pavisam nesen mēs tieši šādā veidā darījām ar brīvības pieminekli, ar brāļu kapiem. Un nosakot atbildības jomas, nosakot, kur arī, pieņemsim, ir apsaimniekotāji, kuras ir iesaistītās institūcijas. Pati statuja ir Latvijas un Krievijas savstarpēji noslēgta līguma subjekts, proti, ka abas valstis apņemas nodrošināt vienu otras memoriālo būvju saglabāšanu un sakopšanu. Igaunijā 2007. Gadā izcēlās plašas nekārtības un protesta akcijas, kad valsts nolēma līdz ar otrajā pasaules karā kritušo karavīru pārabedīšanu no Tallinas centra aizvest tā saukto bronzas aļošu, padomju atbrīvotājiem veltīto pieminekli. Krievija nepareizi interpretē vēsturi, vai to izmanto un pāraksta. Un, protams, ir bijuši vairāk mēģinājumu to virzīt krieviski runājošajā Igaunijas sabiedrībā. Viens svarīgs solis bija pārcelt nezināmā kareivi kapu no pilsētas centra uz pilsētas kapsētu, jo kapsētā politisku deklarāciju nav. Toreiz tas bija pareizais laiks un vieta, un tas nostrādāja. Un šodien es teiktu, ka jaunieši aizvien vairāk ir ieinteresēti darbā un nākotnes perspektīvā, nevis konfrontācijā. Rīgas domē Nacionālās apvienības un reģionu apvienības frakcija sola ar savu iniciatīvu par informatīvo plākšņu saturu nākt klajā vēlreiz. Domas izglītības un kultūras komitejas vadītājs saka, to būtu vēlams darīt pēc nākamgad plānotajām Saeimas vēlēšanām, lai izvairītos no šī vēsturiskā jautājuma politizēšanas. Anda Boša, Latvijas televīzija.